Re, viss ēters ir te! Grāmata ar Gunāra Astras pēdējā vārda tulkojumiem tiek atklāta simboliskā dienā – Zvaigznes dienā. Astra ir viens no spilgtākajiem padomju varas noliedzējiem un brīvības cīnītājiem, kurš darbojās Nacionālajā pretošanās kustībā. Grāmatas idejas autors publicists Arnis Šablovskis norāda, ka bez pēdējā vārda, ko Astra teica 1983. gada 15. decembrī, Latvijas PSR augstākajā tiesā viņu nav iespējams saprast. Viņš iestājās par brīvu Latviju, viņš iestājās pret Latvijas valsts okupāciju laikā, kad nevienam vai lielākai daļai nešķit iespējams, ka mēs varētu nonākt līdz šai situācijai šeit. Grāmata ir piecās valodās – latviešu, angļu, vācu, franču un krievu. Tā ilustrēta ar fotoattēliem, kur Astra redzams dažādos dzīves posmos. Izdevumā iekļauts vēsturnieka Ginta Apala komentārs un pati runa ar paskaidrojumiem, kā arī īsa Gunāra Astras biogrāfija. Mums ir pienākums aizsargāt savas vērtības, iestāties par viņiem, par viņām, par latviešu valodu, par latviskajām vērtībām. Cīnīties par to citādā nozīmē, kā to darīja Gunārs Astra, bet tas ir jāturpina. Grāmata iznāk Gunāra Astras 90. Dzimšanas dienas ietvarā un ir viens no vairākiem fokusa punktiem. Jau pērn rudenī simboliskā vietā Baumaņa skverā pie tiesu nama bija plānots izvietot pieminekli. Te agrāk atradās padomi Latvijas augstākā tiesa, kas tiesāja Astru, taču pieminekļu uzstādīšana un atklāšana jau vairāk kārt atlikta. Mums nebija nekādu variantu to izdarīt nākamgad. Atradām finansējumu, piemineklis būs šogad. Šobrīd laukums Baumaņa skverā ir norobežots un te pat tiešām noris sagatavošanās darbi pieminekļu uzstādīšanai. Sākotnē izsludinātajā konkursā pieteicies tikai viens pretendents ar pārāk augstām izmaksām. Tas pirmais iepirkums par pašu laukumu labiekārtošanu summa bija lielāka nekā visa pieminekļa izveida. Nu, mēs, protams, nebijām tam gatavi. Un papildus iepirkuma procedūras prasa diezgan lielu laiku un izvērtēšanu. Ietaupījām 60 000 uz laukuma labiekārtošanu, kas ir zīmīga summa. Kopumā pieminekļa izveida un uzstādīšana ar labiekārtošanu izmaksā 142 000 eiro. Ministrija sola pieminekli atklāt barikāžu upuru piemiņas dienā 20. janvārī. Kristīne Viļuma, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.